Re, viss ēters ir te! Nepatīkama situācija ar labām beigām. Tā var teikt par kādas jaunas ģimenes pieredzi, kuru mazulis nāca pasaulē nevis Latvijā, kā tika gaidīts, bet otrpus robežai – Valgā. Tā kā dzemdības negaidīti notika dzīvoklī, jaunie vecāki cerēja saņemt palīdzību no Latvijas mediķiem. Taču tā vietā tika nostādīta izvēles priekšā – kāpt auto un uz slimnīcu doties pašiem vai meklēt palīdzību Igaunijā. Pie jaunās ģimenes viesojās Vidzemes TV. Andris Apsalons un Liena Bete dzīvo Ērģemes pagastā. 24. Novembrī viņi devās ciemos pie draugiem uz Valgu. Todien Liena, kura bija bērniņa gaidībās, jūtās labi un nekas neliecināja, ka mazuls varētu nākt pasaulē ātrāk par ārsts noteikto datumu decembra sākumā. Taču tas notika, un dzemdības sākās pēkšņi. Vienas nakti un viņu prasa, kādā krāsā jābūt augļūdeņiem. Tā kā viegli pastāvējis ūdeni. Labi, tā tad nogāja. Braucam. Neko mēs nebraucām. Mīļā tā sāka, ka ir galviņa. Tad es ieraugu, es saprotu, ka mazais jau tūlīt būs šī pasaulē. Neko, palūdzu sievu apgulties, palūdzu spiest, un arts bija manās rokās. Un tad sākās karusels ar ātro palīdzību. Andris zvanīja uz 112, lai arī viņš atradās Valgā, aptuveni 900 metru attālumā no Valkas, atbildēja Latvijas neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Dispečērs esot piedāvājis savienot ar ārstu, kurš izstāstītu, kas jādara, lai jaunie vecāki paši spēkiem varētu doties uz 55 km attālo Vidzemes slimnīcu Valmierā. Es tā nesaprātu, es tieku atšūts vai netieku atšūts. Es pats neklemētu šo nabas saitu negriezt mājas apstākļos. Tad es dispečerim uzdevu jautājumu savieno ar Igaunijas ātro palīdzību. Igauni pēc 3 minūtēm bija klāta. Interesantā situācija, tās dalītās atbildes, ka tas nav dzīvībai bīstam, bet Igauni tādā ziņā, tomēr tas ir bērniņš un tas ir ļoti svarīgi. Tā kā Valgas slimnīcā dzemdību nodaļa kopš pēnā gada ir slēgta, ģimene Igaunijas mediķi atveda uz Vidzemes slimnīcu. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā skaidro, ka Latvijas mediķi citu valstu teritoriju neapkalpo, un Valgas pilsēta ir Igauņu pārziņā. Arī tad, ja attālums līdz robežai ir neliels. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestam Latvijā ir sadarbības līgums ar Igaunijas neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu, ja kādai no valstīm ir nepieciešama palīdzība. Brigāžu mediķu palīdzība kādos kritiskos izsaukumos, tad viena valsts pie otras var vērsties ar lūgumu pēc šīs palīdzības. Un katru gadu mums ir ap 20, mazliet vairāk šādu gadījumu, ka tiešām šī starpvalstu sadarbība notiek. Vai tiešām šīs kilometrs ir tik dārgs? Brīžiem ir sajūta, ka te pašā pierobežā mēs runājam Valku Valgu, kad ir nevienāda spēles noteikumi. Kāpēc kaut kādos jautājumušai Valkai nevarētu būt īpašs status. Šodien uz notikušo jaunie vecāki raugās ar smaidu un smeja, ka šis būs stāsts, ko nodot no paaudzes paaudzē. Tagad ģimene gatavojas Ziemassvētkiem, kas būs dubulti svētki, jo mazajam Artim apritēs mēnesis. Santa Baumena, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.